bijām toreiz ar Māri. Māri, tu atceries? Māri atceries, es arī atceros. Tātad, mēs jauko ballīti negribam iztraucēt, negribam sajaukt jums kārtis. Mums bija paredzēts kaut kas cits, jūs ziniet. Tāpēc mēs uzspēlēsim dažu dančus, vai ne? Pirmoreiz mūžā es redzēju lidojošu tirgu. Nekad nebija redzēts lidojošs tirgus pa gaisu. Un tāpēc mēs sāksim ar tirgusdeju. Es zinu, ka viens pāris to deju zina. Viens pāris zina. Un ja zina viens, tad tūliņ pat uzzinās visi. Tirgusdejā spēlē Ilģi kādu mazu brītiņu. Piedošanu, ka ielauzāmies, bet dejo visi. Viens, divi, trīs, aiziet! Otrā daļā palami, atpakaļ atmaināmies ir vietām pa labi. Atpakaļ atmaināmies ir vēlreiz pa labi. Atpakaļ atmaināmies ir vietām pa labi. Atpakaļ! Un es to sākumā!
svētkos, lieldienās, Andreja dienā un arī pat Katrīna dienā. Tirgus diena nav speciāli Jāņiņai, bet ir kāda deja, ko dejo tikai Jāņos. Un tāpēc stājamies uz šurp Jāņu bērniem. Viena gatve, otra gatve, trešā gatve, ceturtā un piektā gatve. Un lūdzu piedalās arī tie, kas līdz šim. Es stāvēšu man jānezinu, kāpēc. Mums ir vajadzīga viena gatve, otra, trešā. Nu nebūs tik daudz kā Dzegužkalnā. 12 mums nevajag, bet 5 mums vajag. Viena gatve, otra, trešā, ceturtā un piektā. Un mūsu pusē, kā pirmie pārņāk tie, kas ir kaut reizi mūžā dejojuši Jāņu bērnus. Ar pieredzi. Aiziet!